Labdien! Mans vārds ir Iveta Maslanārska. Es pārstāvu akcijas sabiedrību Latvija Energo. Un šodien es jums pastāstīšu, dalīšos pieredze, kā mēs paplašinājām savu 14,000 sistēmu ar energopārvaldības principiem. Sākumā es gribētu jums pastāstīt to, ka patiesībā Latvija Energo jau kopš 2002. Gada jau ir ieviesta un tiek uzturēta šī 14,000 sistēma. Līdz ar to, kad mēs jau esam jau vairākus gadus iepriekš jau esam par to domājuši, kā arī viens no Latvija Energo vidas politikas pamatelementiem ir efektīva resursu izmantošana. Un, protams, īstenojot vai plānojot visus, teiksim, lielos projektus, kā piemēram termoelektrostacijas modernizēšana un HES rekonstrukcijas, mēs esam ņēmuši vērā un viss ir arī vērsts uz to, lai tiktu palielināt šī te energoefektivitāte. Šeit ilustratīvi jūs varat redzēt, teiksim, ko mēs esam jau darījuši. Nozīmē, ka mēs jau vairākus gadus jau visu laiku par to domājam un turpināsim domāt un darīt. Tālāk, nākamais būs saturs, ir par ko es šodien vispār stāstīšu, par to, kāpēc mēs vispārībā, teiksim, kāds ir tās prasības un kāpēc mēs to esam sākuši arī darīt taisni paplašinot. Ņemot vērā, ka mums jau ir šis 14,000. Tālāk, kāpēc, kādēļ vadība lēma šāds bija tas lēmums. Un tad, ko mēs darījām, lai paplašinātu šo te sistēmu. Un tad ir nākamais tas pats energopārskats, jo tas bija tas jaunais tas dokuments, kas bija vajadzīgs un kas, teiksim, atspoguļoja visu šos te mūsu enerģijas patēriņu, un tad ir tālākie soļi būs, kādi būs mūsu. Likumdošanas prasības. Protams, galvenā prasība, kas nosaka, kāpēc tas ir jādara lielajiem uzņēmumiem, ir šī te direktīva, kad visiem ir jāveic šis obligātais energoaudits. Un Latvija Energo ir tai skaitā, protams. Un tad ir, protams, tās citas prasības, kas ir šī te ekonomikas ministrijas vēstule, ko mēs esam saņēmuši ar aicinājumu, veikt šo energo auditu. Tad ir, protams, arī energoefektivitātes likuma projekts, ko mums pastāstīja, cik tālu viņš ir ticis. Un arī daļēji šis te ministru kabineta noteikumi, jo tad, kad mums tika veikt audits, tad tomēr mūsu auditors diezgan strikt arī skatījās uz šiem noteikumiem, vai mēs kā mēs izpildam. Vadības lēmums. Vadības lēmums bija šāds, jo ņemot vērā, ka mums jau ir ieviesta bija šī te 14,000 sistēma, tad šajā termiņā ar pieejamiem resursiem, lai to varētu izdarīt, tika pieņemts lēmums, ka mēs paplašinam šo te sistēmu 14,000, iekļaujot tajā energo auditu, kas veikts pēc minimālajiem kritērijiem. Tas ir nāk no direktīvas, tā kā sestā pielikuma. Šāds bija tas lēmums, ka mēs tā kā paplašinam, ņemot vērā, kad jā, mums ir ieviests jau. Un tad, ko tam mēs darījām? Pārskatījām savu vidus politiku. Mūsu esošā un, teiksim, jau politika aptvērgā, es iepriekš jau minēju šos te energoefektivitātes principus, tika uzstādīti, teiksim, jauni šie mērķi, kas saistīts ar energopārvaldību. Un par vidas aspektiem tika papildinātas vidas risku novērtējumu metodiku, aktualizētas, teiksim, būtiskākie tie vidas aspektu novērtējumi saistībā ar energoresursu tā kā patēriņu. Tad tika papildināta arī vides programma ar pasākumiem. Patiesībā tie pasākumi, ja vienkārši tieši šie pasākumi tika papildināti, kāda ir ietekme taisni uz šo energoefektivitāti.
Un, jā, un tad nākamais bija, protams, vadības rokas grāmatas pārskatīšana, iekļaujot visu energopārvaldības elementus. Un mēs arī veicām jau papildus savus iekšējos audits taisni par energopārvaldību, kā tiek vai šie tie datu nu, uzskaites ir atbilstoši vai noteikti tā kā mums esam atspoguļojuši energo pārskatā. Un tad nākamais bija atbildības nozīmēšana, tad kurš ir atbildīgs par šo energo pārvaldību, kurš teiksim, sniedz šo informāciju par, lai varētu gatavot šo energo pārskatu. Un, lielā uzņēmumā ir jābūt konkrēti zināms, kurš to dara. Un tālāk ir energopārskats. Energopārskats ir balstīts uz galvenokārt uz direktīvas prasībām, ievērojot šos tie minimālos energoauditu kritērijus, kur ir jābūt datu izsekojumiem, jābūt precīziem, jābūt vēsturiski, jābūt norādītiem slodžu profiliem attiecībā uz elektroniģiem un tā tālāk. Tad, protams, uz enerģijas uzskaites sistēmas procesiem, kuri jau mums tā kā jau bija. Un tad, jā, un, protams, mēs bijām, bija ārējie konsultanti, kas vasarā mums, teiksim, sniedz tādu kā nu, skatījumu vai tā kā, saturu par to, kā, teiksim, veidot šo te pārskatu, jo tas ir kaut kas jauns bija, ne tikai mums, bet, nu, domāju, visiem pārējiem arī. Un līdz ar to tad mums tā kā, nu, deva tādu virzienu, kā mums to, teiksim, darīt. Un sākotnēji energo pārskatu mēs, protams, apskatījām pilnīgi, teiksim, visu šo te, kāds ir Latvijas energo enerģijas patēriņš, kur mēs nokonstatējām, kad kad, protams, ka tā ražošanas procesi, šie tie energoietilpīgie procesi aizņem vairāk kā 90% no mūsu tā kopējā enerģijas patēriņa. Līdz ar to mēs tika, teiksim, lēmts, ka tiek, ka mēs ir tālāk, ka mēs energo pārskatā apskatām taisni šos te ražošanas procesus, šos te energoietilpīgos, teiksim, procesu siltumenerģijas ražošanu un elektroniģijas ražošanu. Un šāda ir, būs tā, ir tā mūsu struktūra energo pārskata, kur ir normatīva aktu apkopojums, kas attiecās uz, uz tā kā energoefektivitāti. Tad tika noteikti šīs te robežas, pēc kā jūs runāju, ka mēs tā kā noteicam, ka tas būs attieksies šis energo pārskats ir uz ražošanas procesiem, jo ņemot vērā, ka šie ISO 14000 standarts ir ieviest ražošanas procesos. Tālāk ir sākotnēja data un analīze. Mums, jāsaka, mums bija ļoti labi, jo mums visi dati ir bija pieejami, tikai atlika viņus, kā saka, savākt, apkopot un analizēt, kāds tad ir mums šis te, nu, patēriņš. Tad bija, un tad vēl nākamais bija par, ir par, tika ir iekļauts energo pārskatā katra objekta, šos te lielo enerģijas patēriņu raksturojums atsevišķi, nu, arī izdalo šo te pašpatēriņu saimniecisko nodrošinājumu patērēt enerģiju, tā kā. Un secinājumi un pasākuri par energotātes uzlabošanai. Secinājumi ir, kad šis pārskats, teiksim, apkopo kopējo Latvijas energo tā kā, nu, enerģijas patēriņu, kur protams, ka var būt konstatēts, ka, nu, kad ir saimnieciskie procesi ir mazākā daļa, bet diezgan maza daļa salīdzinot ar to, kādu, tātad, kāds ir enerģijas patēriņš ražošanas procesiem. Jā, un protams, ka mums ir jāuzlabo ir arī, teiksim, datu uzskaites sistēmu, lai viņi tā kā teikt, nu, pielāgotu mūsu energo pārvaldības tā kā vadībai. Un par pasākumiem ir tā, ka mēs šajos te, šajā energo pārskatā iekļāvām pasākumus, kuri jau ir noteikti vidas programmētas, respektīvi tie, kas jau ir šie te
jau lielie projekti, kas jau tagad tie tiek īstenoti, kuri, kā saka, ir procesā, un līdz ar to mēs tos iekļāvām. Un, protams, ir pasākumi, kuri, kā piemēram, pilnveidot sistēmas un tā tālāk, tie ir tie, ko mēs iekļāvām. Jā, un oktobrī mums notika audits, kur ietveros tika vērtēts šis energopārskats, lai noteiktu atbilstību direktīvas tā kā prasībām, kā arī ekonomikas ministrijas tā kā šīm te kritērijiem. Un rezultātā mēs esam saņēmuši certifikātu un atzinumu par to, ka Latvenergo tiek veikts nepārtraukts enerģijas izvērtēšanas process, lai kontrolētu un samazinātu enerģijas patēriņu, kas aptver šos 90% no uzņēmuma kopējās enerģijas, kā arī, ka mēs izpildam šīs te direktīvas prasības. Tā kā mums tāds ļoti liels lepnums, ka mēs to esam izdarījuši. Un par nākamajiem soļiem. Protams, tuvākais ir tas, ka mēs sniegsim šo te informāciju ekonomikas ministrijā par to, ko mēs esam izdarījuši. Un nākamais, tas tāds liels un būtisks, ir, ka mēs plānojam ieviest Latvenergo 50 000 standartu un arī certificēt, ne tikai ieviest. Paldies par uzmanību. Jautājums pavisam vienkārši. Auditu jūs esat veikuši, vajadzētu būt kaut kādam efektam. Cik procenti? Procenti? Efektivitātes. Nu, cik jūs iekonomēs audita rezultātā? Audita rezultātā vai īstenojošos te pasākumus? Jā. Kā jau es minēju, mums ir šos te, teiksim, te uzlabojumi ir šo kas noteikti ir vidus programmā, kas ir projekti, kuri jau, teiksim, ir uzsākti un kuri tiek īstenoti. Līdz ar to katram šim te projektam ir šis ir rēķināts, ir šīs te izmaksas un cik ir ietaupījums, bet vairākties viņi ir vērsti, cik paaugstināt liederības koeficientu, par cik procentiem šie te, nu, tiek paaugstināts, teiksim, ieviešot pasākumu. Tas ir katram objektam, tas ir katram projektam un katram atsevišķi. Nu, bet piekritīsiet. Te jau mēs pārreikinām jebkuru enerģiju uz vienotām mērvienībām, tā tad arī no audita, no jebkuras darbības vajadzētu būt kaut kādai gala, kaut kādam gala rezultātam, gala efektam, kurš ir izsakāms procentos, pa visu uzņēmumu, kaut kāds vidējais procents? Nē, nu mums, teiksim, tā mums ir šim katram projektam ir savs. Nu, bet jūs taču veicāt auditu visam uzņēmumam, nevis mēs ražošanai veicām. Nē, mēs par ražošanu, mēs visam uzņēmumam tā kā... Jūs teicāt 99%. Tas ir ražošana. Labi, nu, un ražošanai 99% aptvertajai. Kāda ekonomija ir? Tas ir katra projekta, ir noteikts biznesa. Jā, tad, es varu, jā, tad, teiksim, kas man uzreiz varbūt tās ir par, nu, teiksim, ja Ķegom Hesā tiek rekonstruēts, teiksim, hidroagregāti, tad šis te ietaupījums ir plānots, teiksim, ka tiek liederības koeficients tiek paaugstināts par 3%. Jā, tas ir katram, jā, jo, teiksim, nu, jo šie projekti, teiksim, ņemot vērā to, ka mēs taisamies, tā kā plānojam ievies šo te 50 000 standartu, tad tiks ņemts jau vērā visos iepirkumos, kad ir šis te jārēķini, bet, teiksim, līdz šim, kad mums jau ir tie projekti, jau viņi jau, tā kā, jau iet un tiek īstenoti, tad līdz ar to mēs, tā kā, rēķinām par to, par cik tiek palielināta šī te, nu, teiksim, energoefektivitātes liederības koeficients, tā kā par, nu,